Sanī, tu vari paturēt visu šito. Paturēt varu, bet tas arī viss. Tas nekas. Es turu un eju. Jā. Tikās mēģinu, lai mēs būtam viķim katrā. Esam ar oficiālajām daļām beiguši, tagad uzliksim tanču. Jūs varbūt tās arī varat uzliksiet vietālda. Es pats iešu pie meitenes, būtu vaļā. Nu tad, aicināt īdziņi. Riku, Riku, itā vietiņa, kur kāda veidotā piepstā. Nu, mēs tagad neiem, jo viņam tagad interesē, kāpēc viņam no braucamies, viņam pēc vicenes savu, kad neļauj ņemt līdzi, un mēs tagad puikam ir, un nav. Es varu sadzēt, ka pēc pusstundas mēs tagad esam to lapēju. Beidzot ir piekuši. Nu, jā, beidzot viņš saprat, ka vēl ir. Viņš vēl vēl ir, jā, jā. Au, galvenais, nu, varbūt tev pārēc? Mēs kriminā veidojam, mēs esam mēs. Čau, tā pamatīja. Meitenē ir čau, tā. Kāpēc ir gar, jā? Mēs zinām, vai mums ir neizmēķi? Saterība! Nu, dod jau tad roku tam puikam. Nav jau bijis tavs maziņš. Vēl viens saderība. Ot tā! Tu brāls nevar saprast. Tā ir jāsaprast, jā? Jā. Tad ej uzmanīgi, Aunu. Lēnītē, meit. Vai nāks Aunam upā? Nāks upā, Emil. Nāks upā? Viņš jau liels viņam. Brāls. Nav labi, upā būs. Kad ir jāiespājām. Tu skaties riedzam kājām, arī nav sapņot viņam, jā? Tu priedzot, mīļa. Jau mājas var aiziet un pasēdēt. Tā, tas tā kā šitais tik izņemt, tas grib. Viņš ir uz galda, jā. Tā, un kur šito? Arī uz galda, viss ir tā uz galda nest. Šito vajag joprojām. Nu, ir te puiši, lai padarbojās. Viņi tomēr tehniski. Jā, mums nav viet atpakaļ rekordus uz biedrību. Nē, tu nesavāc, ja jau dāvnē